Tālāk, sekmeņšnieki īstenībā dalās vairākās daļās. Ir parastais, parastā pielietojuma sekmeņšnieks, viņš atrodas pie mums augties komanderi. Mēs, nu, šito, tā arī vesela vēsture, bet viņa šito konsultējums firmu nopirka MS un Sambri, tā viņi gribēja spirt pakaļ, abi viņas atpakaļ, tā būs trīs vai četri veidi pat sekmeņšnieki. Nu, īstenībā viņa saka, ka tie dalīsies. Tad pirmais būs general purpose, vispārējais pielietojums, tas būs pie mums viņš saucies komandēra. Vecējais sekmeņšnieki tā arī saucās komandēra. Arī jauniem būs komandēras, nu jāapskatās. Šitas jau jaunas. Ja, komandēra, kas kuru komandē. Komandēja mēs. Ja? Tālāk ir Unidrive, universālais, viņš ir gudis. Un tālāk ir Digi, kas ir servo. Šeit mēs skatāmies uz servo. Un tālāk ir tas, ko es teicu, ir arī līdzstrāvs. Bet viņi tā tīri oficiāli savs mums būs komandēs un unidājs. Digitālais, digitaks un mentors, kas ir DC līdzstrāvs, tie skaisies zem uni, pie gudrīga. Jo šīs ir daļa no tā universālā, kur viņi izvestā tikai servo piezīmē. Ok? Tas...